saimniecībā un liekas arī visā rajonā un republikā ir ievērojama cilvēka jubileja. Cilvēka, kurš visu savu lielisko dzīvi, saprātīgo dzīvi veltīs lauksaimniecībai, veltīs laukiem, veltīs cilvēkiem. Tas ir mūsu Volodja. Šodien mēs atskatāmies ne tikai uz 60 viņa dzīves gadiem, bet turpat puse ir pavadīta ārpus. Un šis nav bijis vienkārši laika vadīšanas brīdis, tā ir bijis aktīva dzīve. Un katrs, kas zina ādeļus, tas zina arī Levijus, mūsu Volodju, kā mēs viņu saucam. Un šodien, cienījamais biedri Levijus, mēs priecājamies par tavu ražino dzīvi, par tavu skaisto dzīvi, un arī cienījamie biedri par sūro dzīvi. Šiem ļaudīm un visai mūsu kopējai saimniecībai. Es domāju, ka tādu mūsu saimniecībā nav daudz. Mēs, ādežnieki, šo darbu bijām novērtējuši agrāk, piešķirot biedram Levijusam, vienam no pirmajiem saimniecības nopelniem bagātā polkoznieku godu nosaukumu. Jūs atminaties, ka pirmais šo nosaukumu saņēma biedrs Kukels, otrais priekšsēdētājs, un nākošais bija biedrs Levijus. Un likās, ka šo cilvēku dzīve gāja līdzās, tāpat kā gāja līdzās arī šīs saimniecības izaugsme. Un ja šodien mēs, Volodja, vēl nesakam, ka ir pārkāpt 6000 slieksnis, tas tikai liecina par to, cik tev vēl daudz priekšā darba, bet tas jau ir tuvāko gadu slieksnis, un pēc tam, kā mēs kopīgi esam izstrādājuši programmu, nāks 7000, nu un kā atminies, mēs sarunājam, kad būs 8,5, tad aptiesim pensijas. Tagad cienījumā biedri un klātsošie, jums vēl būs ilgi jācieš gan biedra Levijusa, gan Kaula klātbūtnes šajā kolektīvā. Es domāju, ka jūs papildināsiet mani, un droši vien, ka daudz gribētu vēl teikt sirsnīgs vārds biedram Levijusam. Atļaujiet man kolkas valdes un kolkuznieku vārdā nolasīt nelielu apsveikumu adresi šai svinīgajai brīdī. Cik tad ir labi sajust, ka vienots tu esi ar visu, zināt, ka arī tavs darbs rītdienai pamatos likts. Sirsnīgi sveicam lielajā dzīves jubilejā, vēlam stipru veselību, daudz spēka, enerģijas un dzīves prieka turpmākajos mūža gados. Sveic ādežu valde un visu paldies.
Liels paldies par to darbu, ko jūs ar savu, teiksim, organizētību, ar savu pacietību, ar savu rāmumu, es gribētu teikt, esat veicis ādažu lokotībā. Un šo lielo paldies man vēlēja teikt arī mūsu Agrorūpnieciskās apvienības priekšsēdētājs Piedrs Utmals. Viņš nav šodien mājās. Viņš jau gan arī saka, ka viņš mīl lokopību un lokopības speciālistus, un tādēļ vēlu jums ļoti daudz laba lielajā jubilijā un arī Cienījamo jubilāri, šodien tāda neparasti brīnišķīga. Tā jums ir trīskārta. Un gandarīti esam mēs visi lopkopības kolektīvas saimi. Mēs esam gandarīti sveikt savu vadītāju, vienu pārvaldību sādēšu pamatspeciālisti, nevis pēc ieņemam almā, bet arī pēc nostrādātajiem gadiem un personīgā ieguldījuma. Dzīve jūs nav lutinājusi. Tajā ir bijis daudz pārbaudījumu, daudz netaisnības un rūpju brīdis. Un varbūt arī tāpēc jūs esat bijis saprotošāks, iecietīgāks saviem kolēģiem. Un varbūt, ko bieži jums pārmet, arī nevienmēr principāls un stingrs, bet vairāk par visu jūs esat baidījies no netaisna vārda un netaisna soda. Šeit esam mēs visi lopkopības. Atļaujiet jūs uzrunāt šai vārdā, kurā es uzrunāju 25 gadu. No pirmajiem gadiem ākšas. Es strādāju jums blakus un jūs man blakus. Tik ilgi vēl visiem būs lēmas mums strādāt blakus, to rādīt laiku. Un mēs jūsu tuvākie, Savtehnikas saimnes, sveicam jūs ar šādām skaidrības kaldu pēc sevi.
nākošajos gados būtu daudz vairāk par pārējiem slāņiem, jo granīca jums ir ļoti daudz. Atšķirības. Pirmā tā, ka mums ir spalva vairāk nekā piena, un otra tā, ka mūs vada sievietes.